Sveicināti! Ir 2019. gada pavasars, 17. marts, ja nemaldos. Laiciņš vēl šodien nelutina, smidzina lietus, nav baigi foršais, lai kaut ko darītu laukā, bet mēģināsim šodien pirmo reizi 19. gadā pielaist 200. Neesmu bijis šeit mēnešus 3, nu vismaz no jaunā gada viennozīmīgi. Darbināts nav. Pat Ziemassvētkos padarbināju. Ja, tā kā akumulators bija uzlādāts. No vienā vienkārši klemīti. Apsedzu. Nu, tā arī atstāju. Iesim skatīties. Varbūt kaut kas nav kārtībā. Varbūt viss ir kārtībā. Varbūt kaut kas ir nokritis. Īsticējis. Varbūt arī nē. Nu, ja akumulators nepievils, tad mēģināsim arī pielaist. Iesim skatīties. Nu tā. Esam klāt. Mēģināšu visu ar vienu dublu uztaisīt, un viens neteiktu, ka vecais aizskrāmējies tā, ka mēs neliekās. Tā kā viss notiks jūsu acu priekšā. Žēl, ka nav GoPro kameriņas. Būtu interesantāk, es domāju, kā tas viss izskatās. Ar prāts kā iekrāmēts. Nu neko. Labi. Mēģināsim kā atkrāmēt. Ui. Normāli viss. Tā, ar ko lai sāk? Sāks liekam. Ai. Tas laikam ir interesantais process. Kā lai tur otrā pusē iet? Tas ir kaut kāds ārprāts. Tā nu man ir jāsapņo. Kad ir jādala ar vairākiem cilvēkiem bedre. Tā mums te ir viena. Tas nākas padalīties. Man taču te gaisma ir. Brīnišķīgi. Vai, ko netīrs. Galvenais, lai peles neielien. Nu, nav sapelējis pat. Nice. Tā, nu ko cerēsim, ka akumulators ir dzīvs. Man nenāksies visu. Ā, kas pa smaržu. Tas ir vienkārši kolosāli. Kad tev automobils smaržo kā jauns. Tā. Dzirkslīte noleca. Jā, vajadzētu visam strādāt. Zinu,
Pamēģināsim aizslēgt, atslēgt. Nu. O! Mums izskatās šodien spīdēs veiksmi. Brīnišķīgi. Nu ko, mēģināsim? O! Riepiņš ir plakans. Nu skaidrs. Tātad ventila toreiz arī tā ir nesalīmē kārtīgi. Tā ir ar tiem skrūvējumiem ventiļiem dažreiz. Pa desmitām reižu vietas man te ļoti maz. Uz ziemes parasti iedzem ļoti, ļoti tuvu. Lai minimālu vietu aizņem. Kolosāli viss smažo. Nu ko? Viņš ir dzīvs. Visi dzīvs. Kā izskatās, ka varēs pielaist. Nu ko? Diev palīgu. Minus 16. Fantastiski. Jau, bet rūc. Mašīna stāvēs 3 mēnešus. Jā. Necerēju, ka tas viss notiks tik gludi. Es teikšu, tas ir labais. Tad jau vajag tad atkrāmēt visu vaļā. Nākošu nedēļu varētu mēģināt izdzīt laukā. Atklāt sezonu. Tas pat nebūtu ļoti slikti. Šodien es vienkārši gribēju pielaist, paskatīties, vai vēl viss rūts un darbojās. Peļķis it kā es neredzu. Nē, viss ir kārtībā. Viss ir vienkārši lieliskā kārtībā. Tad jau nākošu gadu varēsim arī kaut kur aizbraukt kādu pasākumiņu. Un paskatīsies kā vispār. Bet tas ir tāds atvieglojums, ka tagad viss ir salicis. Vairs nav nekur jāskrien. Atliek tikai tā paknibināties. Vienkārši baudīt dzīvi. Beidzot 8 gados tas ir beidzies. Labi. Tad no ar to visiem saku čau. Un veiksim 2019.